Šī meditācija paredzēta, lai palīdzētu tev apzināties, apstrādāt un atlaist savas dusmas. Tavas domas ietekmē to, kā tu redzi pasauli un kā tu uz to reaģē. Iekārtojies ērti, ar taisnu muguru. Rokas var salikt ar plaukstām kopā ķermeņa vidusdaļā, kā lūkšanā. Pauze var palīdzēt šajā procesā. Pašā sākumā veiksim nelielu elpošanas vingrinājumu, lai tu spētu sadzirdēt, ko saku. Dziļi ieelpo, skaitot līdz 4. Viegli aiztur elpu un izelpo, skaitot līdz 6. Un atkal dziļi ieelpo, skaitot līdz 4. Mazliet aiztur elpu un lēni izelpo, skaitot līdz 6. Atkārto šo vingrinājumu vēl 3 reizes un tad pārej pie savas dabiskās elpošanas. Pēc mirkļa es pie tevis atgriezīšos. Ja mēs praktizējam dusmas, ātru, asu reakciju, mēs ļoti labi iemācāmies dusmoties. Vai esi pamanījis sabiedrībā cilvēkus, kur ļoti labi ir iemācījušies dusmoties? Vai šie cilvēki ir patīkami? Tu šobrīd esi ļoti satraukts. Iespējams, kāds tevi aizvainoja. Ja viņš darīja to speciāli, tad viņš sasniedza savu mērķi. Panāca, ka spēja manipulēt ar tevi. Spēcīgās emocijās cilvēks ir viegli manipulējams. Ja viņš tevi sadusmoja bez tāda nolūka, tad tā ir tava reakcija uz tavām paša domām. Apzināts cilvēks nemetas provokācijās. Mums piemīt dabiska vēlme aizstāvēt to, ar ko identificējamies. Bet šīs lomas var būt mainīgas. Vienu brīdi tu esi kājām gājies, otru brīdi velosipēdists un trešajā brīdī autovadītājs. Vai autobusa pasažieris. Un katrā lomā cilvēks cenšas sevi aizstāvēt, dusmoties uz tiem pārējiem. Uz tiem pārējiem, kas tu pats tikko biji. Laipnība var būt atbilde. Tā maina ierastos rīcības modeļus un izsauc citādu atbildes reakciju. Tu vari pamēģināt lūko. Paskatīties uz situāciju no malas, neitrāli. Un paskatīties arī no nākotnes skatu punkta. Ļoti iespējams, ka reaģējot ar agresiju, tu pats šo rīcību un sarunāto vēlāk nožēlosi. Reaģējot ar laipnību, ir maza iespēja, ka būs ko nožēlot. Ir grūti reaģēt laipni, kad esi dusmās. Paskatīsimies uz šo situāciju savādāk. Iztēlojies, ka tev nikni uzbrūk kāds suns. Tas ir satrakojies,
rūts, rāda zobus, gatavs tev uzbrukt. Vai tava reakcija un domas par šo dzīvnieku būtu savādāka, ja tu zinātu, ka viņš tā rīkojas, jo cieš ļoti lielas sāpes. Un nevis tāpēc, ka tu viņam vienkārši nepatīc. Tu droši vien tādā gadījumā gribēsi darīt visu, lai šim dzīvniekam palīdzētu. Protams, ne jau akli metoties viņam palīdzēt, jo tā tu tikai ciestu vēl vairāk, bet ar pārdomātu un gudru rīcību tu varētu atrisināt šo situāciju. Dusmas var būt arī virzītājs spēks. Ja esi nonācis zemākajā punktā, tad dusmas var motivēt kaut ko mainīt. Bet mēs varam iemācīties dzīvot tā, lai šādas galējas metodes nebūtu jāpielieto. Tu vari jau laicīgi saprast, ko tu gribi un ko tu vari mainīt. Ar skaidru galvu. Ar adekvātu rīcību. Ja tu saproti, ka neko nevar situācijā mainīt, tad dusmas tevi turpinās graut. Un arī tavus tuviniekus, attiecības ar apkārtējiem. Atlaid šīs dusmas. Apzinies tās. Pavēro tās. Un atlaid. Dusmas var radīt arī nespēju izpildīt savus mērķus. Kad kaut kas stājas tiem ceļā, dzelžaini turēšanās pie saviem mērķiem var radīt mokas un ciešanas. Un tas ir attiecināms gan uz pavisam lieliem dzīves mērķiem, gan pavisam maziņiem. Uz ikdienišķām situācijām. Sevišķi šīs dusmas ir raksturīgas cilvēkiem, kuri audzina mazus bērnus. Jo dzīve ar maziem bērniem, tā ievieš korekcijas ik mirkli tavos plānos. Katru dienu tavi plāni tiek izjaukti neskaitāmas reizes. Un tu atkal un atkal sevi savāc un atrodi sevī laipnību. Dusmošanās uz bērniem var būt ļoti postoša. Šī ir situācija, kad tiešām ir vērts strādāt ar sevi. Elastība var tev palīdzēt. Ar mērķu radīšanu ir jābūt ļoti, ļoti uzmanīgam. Nerada mērķus, kas konfliktē jau paši savā starpā. Ja izgāžas kāds mērķis, nekas, mēs to pieņemam un ejam tālāk. Tavs īstais ienaidnieks, ar ko ir jātiek galā, ir tavas dusmas. Tas satricina tavu mieru un mazina spēju būt līdzjūtīgam. Apspiestas dusmas var izpausties kā īgnums, noslēgtība, cēlīgums. Dusmu izpaušana ir tikai mirklis paštaisnuma. Tas nodara pāri mums pašiem. Dusmas nav nenovēršama atbildes reakcija. Tu vari saskatīt daudz veselīgākas alternatīvas. Dusmas var tevi ieraut destruktīvā lejupējošā spirālē. Dusmas var kļūt par naidu. Naidu nevar pārtraukt ar naidu. Tikai mīloša rīcība ir tā, kas dara pārmaiņas.
Uz dusmām balstīta rīcība no vienas puses parasti izraisa arī uz dusmām vai vismaz aizsardzību balstītu rīcību no otras puses. Mīloša rīcība ir vienīgais veids, kā pārtraukt šo aplī. Dusmas ir mainīgs, pārējošs stāvoklis. Ļaujot mainīgam stāvoklim būt rīcības pamatā, nozīmē nodarīt postījumus. Savaldību var iemācīties. Ieturēt pauzi var iemācīties. Dusmošanās uz sevi, par to, ka dusmojies, arī nepalīdzēs. Vēro savas dusmas, līdz tās izplēna. Bet nepadodies tām. Neļauj tām sevi vadīt. Distancējies no tām. Pavēro tās no malas. Nav tā, ka dusmā būtu tikai divas izejas. Apspiešana vai izpaušana. Ir arī trešā izeja. Apzināšanās. Vērošana. Pavēro savas ķermeņa izjūtas, kad esi dusmās. Kādas sajūtas ir vēderā, kaklā, krūtīs. Sajūti, kāda ir tava sirdsdarbība. Atzīsti savas dusmas. Bet nerīkojies dusmu iespaidā. Dusmas liek mums vēlēties nodarīt pāri. Tās ved uz gara tumsonību. Dusmas nav savienojamas ar garīgu izaugsmi. Kontrolēt savas dusmas nenozīmē kļūt vienaldzīgam. Tas nozīmē, ka mūsu rīcību nosaka mierīga gudrība, nevis emocionālas galējības. Dusmas bieži veicina mūsu pašu domas. Tas jautā mums, kā viņš tā uzdrošinājās pret mani izturēties, un tam līdzīgi. Jau pamanot šīs domas, ir laiks iepauzēt un pievērst uzmanību savam prātam, lai nenonāktu postošā stāvoklī. Atpazīt domas, kas traucē mūsu mieru. Ir 5 iespējas, kā tikt galā ar traucējošām domām. Pirmais veids – domāt par pozitīvo. Atceries labās lietas, ar ko tev saistās cilvēks, kurš šobrīd izraisa tevī dusmas. Neņem personīgi visu. Paskaties plašāk, kāpēc ir izraisīsies šī situācija. Otrais veids – apsvērt rezultātus. Jau pie pirmajām domām, kas eskalē dusmas, pajautā sev, kur tevi šīs domas aizvedīs. Atgādini sev, ka dusmas ir apuzgriezīgs asmens. Atceries, kā ar dusmām tu daudz vairāk nodari pāri sev, nekā otram. Atceries, ka to, ko tu dari regulāri, tu iemācies darīt. Ja izvēlies postoši reaģēt tagad, tu droši vien atkārtos šo pašu postošo modeli nākamreiz. Uzmanīgi ar dusmām pret bērniem. Meklē informāciju, kā rīkoties dažādās situācijās, lai iznākums būtu pozitīvs. Mūsdienās ir brīvi pieejami uzticami informācijas avoti par emocionālo bērnu audzināšanu. Tas atstās iespaidu ilgtermiņā un ir vērts tam veltīt pūles. Trešais veids ir novērst uzmanību.
Tas nozīmē nepievērst nepiemērotu uzmanību maznozīmīgiem notikumiem, kuri noved līdz dusmām. Bet kļūstam apsēsti kāda sīkuma dēļ, atkārtojot prātā savas domas atkal un atkal. Mēs paši ciešam no tā. Mums jāmācās būt vērīgiem, pieķerot sevi, kad pievēršam nepiemērotu uzmanību sīkumiem un jāizlemj to neturpināt. Lai to izdarītu, fokus no šī sīkuma ir jānovirza citur. Šeit var palīdzēt arī savas elpas vērošana, pievēršot uzmanību tikai savai elpai, ieelpai un izelpai. Ja situācija tev ir uzvilkusi, var palīdzēt mierīga, lēna, dziļa elpošana un šīs elpas vērošana. Tomēr uzmanības novēršana nederēs vienmēr. Kad runa ir par tavu sajūtu atrisināšanu, tad šī metode nederēs. Ceturtais veids ir apsvērt alternatīvas. Pajautā sev, kāpēc es domāju šādi? Vai ir vēl cits veids, kā domāt? Tāds veids, kas man nesagādātu ciešanas. Mūsu domām ir maz sakara ar īstenību. Mums nav vienmēr jānotic savām postošajām domām. Prāts ir tas, kas veido tavu īstenību. Tam, ko tu saki pats sev, ir noteicošā loma. Pajautā sev, vai ir vēl kādi veidi, kā interpretēt situāciju, kas tevi izsauca dusmas? Vai šī situācija ir tik liela emocionālā ieguldījuma vērta? Piektais veids ir izmantot gribas spēku. Ja tev ir apņemšanās iemācīties kontrolēt savu prātu, tad neprasmīgu domu kontrolēšana, izmantojot gribas spēku, varētu būt veiksmīga. Maigi, laipni, bet stingri saki sev, atlaid to. Atgādini sev, ka dusmas ir pārējošs stāvoklis. Nenodari postu to laikā. Atzīsti savas dusmas un novēro savu ķermeņa sajūtas. Izjautā sevi par dusmu iemesliem, par savu reakciju. Meditē, lai iegūtu mierīgu prātu. Atceries arī atvainoties brīžos, kad saproti, ka tev nav taisnība. Ja kādu dienu tev ir slikts garastāvoklis, un katrs sīkums tevi izraisa dusmas, jau laicīgi par to pasaki saviem tuviniekiem, lai viņi rēķinās ar to un neuztver personīgi tavu dzēlīgumu. Apdomā iespēju piedot tiem, kuri tevi ir sadusmojuši, sevis paša dēļ. Piedošana. Tas iespējams nenotiks uzreiz pēc dusmu norimšanas. Iespējams, tas būs ilgtermiņa panākums. Bet tas ir tā vērts. Tā ir izdziedināšanās. Atbrīvosies vieta pozitīvām emocijām. Nobeigumā vari atkal veikt lēnu, dziļu ieelpu. Nelielu elpas aizturēšanu un garu, lēnu izelpu. Atkārto to, cik jūti par vajadzīgu. Un kad esi gatavs, atver acis un ej ar mieru.